Esam ēterā. Esam tagad ēterā. Viss mums notiekās, viss ir kārtībā. Mums ir arī pirmais komentārs no Sāriņas. Labvakar visiem. Sāri mums palīdzēs minēt parunas un sakām vārdus. Nu tā, mīļie, kā jau katru trešdienas vakaru mēs varam dzīvot jautri. Un raidījums cietā zīles ir atkal ēterā. Un šodien ciemos pie manis ir Signe Podniece vai pēc stage name Signe Preston. Sveiks. Nē, ja tas iepriekšējais uzvārds nav Podniece, ir Protniece. Ah, Protniece, es atvainojos. Protniece, ar rubotiņš jāiet. Signe Preston arī iet. Nu labi, Signe Preston arī iet, ļoti labi. Signe no Londonas, latviešu aktrise, teātra kino aktrise, pa ko mēs mums nezinājām, ka mums Londonā ir tik skaista latviešu aktrise, kā forši, forši. Un arī vēl var pateikt to, ka Signe mums ir pirmā latviete uz mēnesi. Pareizāk sakot, būtu sarunu cikla, YouTube sarunu cikla, pirmais latvietis uz mēnesi izveidotāju un arī sarunu vadītāju. Tā kā prieks ar tevi iepazīties un paldies, ka tu atnāci pie mums uzspēlēt. Jā, prieks ar jums arī iepazīties. Tātad. Droši, sāksim ar to, pirms mēs atradīsim parunas un sakām vārdus, tad pastāst nedaudz par sevi un par to tavu projektiņu YouTube, kas ir pirmais latvietis uz mēnesi. Nu jā, nu tas man tāds, es viņu saucu par lockdowna projektu, jo tas viss sākās pagājušo gadu, kad pasaule tika aizslēgta un man bija tāda, nu, tāda dziļa sajūta, nevis pat dziļa, bet vairāk tāda personiska sajūta, ka man gribējās vairāk komunicēt ar cilvēkiem. Loģiski, mēs esam iesprostot savās mājās, labi, mēs varam sazvanīties, bet tajā pašā laikā man tās pārdomas radās ar to, ka šo laiku dzīvojot Londonā, kas nu man jau ir kādi 5-6 gadi, tad es esmu iepazinusies ar ļoti daudziem interesantiem latviešiem, un man tas bija tāds, kā, bet šie cilvēki ir tik interesanti un tik talentīgi un tādas lietas sasnieguši. Un man likās, vai bija tāda sajūta, ka nu īsti varbūt daudzi par viņiem nav dzirdējuši un varbūt vairāk cilvēku Latvijā. Un man ļoti gribējās radīt to platformu, lai mēs varētu ar šādiem cilvēkiem parunāties. Un tam man bija tāds, o, ir podcasti, kas saka sarunu šovi, jauns tāds, jauna platforma un... Un tas bija tas, ka man likās, jā, man patīk runāt, man patīk intervēt, kāpēc ne? Un tā tas laikam sākās pagājušo gadu septembrī, jā. Un cik tev jau bijuši raidījumi ir? Cik tev viesi ir bijuši? Cik, ne, pareizāk, pagaidi, jautājums skanēs tā, cik latvieši jau ir pabijuši uz mēnesi? Oi, oi, daudz, daudz, un vēl ir tik daudz, man dzīves. Šobrīd ir bijuši 28, jo tagad man ir 30 epizodes, bet man viņas tur tā kā dalās, ir dažas, kur arī es tikai runāju un vēl ir tādām tā kā pauzītēm, bet laikam jā, 28 latviešu uz mēnesi nonākuši un turpina kāpt. Jau savu komūnu jau izveidojuši. Nu, pa lielam, jā, tāds jā. Arī bija tas mērķis. Super, ļoti labi, nu ko, es domāju, vēl sarunas gaitā mēs spēles laikā parunāsim vēl par mēnesi un par latviešiem uz tā, bet es domāju, mēs varam sākt mūsu šodienas spēli, un šodienas spēle mums ir latviešu tautas sakām vārdu un spēli, ja? Tāda dāpra, ja? Es nāšu gatava. Parunas un sakām vārdi, ja? Nu mēs jau zinām, kā tas notiek. Tātad parādīsies uz ekrāna teksts, šāds lūk, ja? Un daudz punktīšu vietā tev ir jāizdomā, kāds vārds ir ierakstījis tajā senlatviešu parunā vai sakām vārdā. Ak, mans Dievs. Jā. Tas ir jādara tagad jau. Nu, tu jā, tu vari darīt. Un paralēli mums arī būs skatītāji, kas arī komentēs un mēģinās arī, teiksim, tā kā liek mums labs vakariņš. Agnes no Ventspils saka, viņiem ir silts vakars. Un arī Kaspars saka, mēs esam blaivā un kopā airēsim un visu darīsim. Jā, tātad pirmā paruna, pirmais sakām vārds tā. Oj, oj. Kā gar... Jā. Nē, es negribu, nec. Nē. Ja domājieties, man bērns atnāca ar visu šķiņķiņu uzdot uz dažiņas, pasaka, ēd. Jā, rūpējās, lai... Tā ir tāds paēdis.
Čurp. Lūk, man atnesa gaļu. Rūpēs vistiņas. Nē, tās te pat angļu vistiņas. Tā, lūk, mums viens saka labrīt, un es pieļauju, ka tas ir Ingmārs. Ingmār aizēja no cita, tā, lai mēs redzam tavu profilu, un Kaspars mums saka, ka arī kabats, jo... ja tas ir Ingmārs, jo Ingmārs parasti saka labrīt šajā vakara stundā, tad viņš ir Birmingemas mazā teātra režisors, un viņš arī atbild daļēji par Londonas nodaļu. Lūk, Ingmārs parādījies, tā kā droši var uzrakstīt. Ja vajag brīnišķīgi aktrisi, here we go. Londonā noderēs, jā. Tā. Burkāns. Burkāns un īs. Nu, nav pareizi atbildi. Burkāns kā ērģi knābis. Skārts kā burkis kā ērģi knābis. Nē. Es pat nevaru saprast, vai tur būs tā kā lietvārds vai īpašības vārds. Tas ir lietvārds. Ok. Kas varētu būt kā gurķis, kā ērgļa knābis? Tā mums Māris no saldus raksta. Labs vakars, sveiciens, jā. Ārprāts, es nezinu. No. Man nāk kādas arī darbības vārdi un īpašības vārdi, bet lietvārds un... Ārprāts. Ārprāts. Kā knābis. Kā gurķis. Jā, nu... Nu, ir savā, šatā dīkstu laikam ir, ka var pateikt, kas ir kā gurķis, kas izskatās pēc gurķa? Ok, tas jau ir labāks jautājums. Ārprāts, lidmašīna. Nē. Labi, es pateikšu, tas ir saistīts ar cilvēku. Roka? Nē. Tas ir saistīts ar cilvēku. Jā. Tad tagad, tu tikko... Domas ir tādas neķītras tagad. Ujuj, man patīk tavs domu gājiens. Bet šito tā kā liekas, nu, neteikšu. Ārprāts, saistīts ar cilvēku. Jā. Gribas teikt līks kā gurķis, kā knābis, bet lietvārds, kas var būt tas lietvārds? Nu, deguns cilvēku. Kā gurķis. Nu, pareizi, beidzot, jā! Nu. Uzminēji. Deguns, tieši tā. Mums Sāra raksta deguns kā gurķis, kā ērgļa knābis, un arī Agnesa raksta kā deguns. Lūk, ļoti labi viss notiekās. Tātad pirmo esam atminējuši. Nu, tātad tu saprati spēles gaitu, ja? Daudz mas, jā. Tātad bija jāuzmin deguns, un nākamajam arī deguns, un pēc tam, nu, visur bija deguns. Visur deguni. Nu, un tagad ieliekam šeit iekšā tad degunu, un sanāks mums tīri interesanti. Skopojas jau par deguns no jumtas ecēšām nulis. Jā. Skopojas jau par... Par kaut ko. Par kaut ko. Mums Ilona raksta sveiki, mums arī Agris pieslēdzies. Sveiks, Agri. Tā. Skopais jau par zeltu? Nē, par zeltu nē, bet... Par naudu? Ok, tu esi ļoti tuvu, bet tagad mums vajadzētu tā kā ir rakstīts kartiņā, tad par kādu naudu vai par kādu naudas vienību? Par latiem? Nu nē, tas tur īsti nebūs par latiem, nē. Skopais jau par... Tā es sīks naudas vienu. Par penijiem? Nē, latviešiem penijiem. Nu, santīmiem? Nu, arī nē. Latiem? Nē. Nē, es jau to teicu. Centiem? Centi, nē. Starp par naudas vienību, kas bija starp latiem un latiem. No.
Kādas naudas? Kādas? Kādas naudas vienība bija starp latiem un latiem? Kā to saprast? Redz? Sagad saprot, kādas naudas vienība bija starp latiem un latiem? No. Es padodos. Nu, kā tu vari padoties? Nē, es nepadodos, vienkārši nevaru izdomāt. Es tagad domāju, kas starp latiem un latiem, ko tieši to domā? Tā kā valūtas starp latiem? Nu kāda bija starp pirmajiem latiem un otrajiem latiem? Es zinu, ka es zinu, bet es nezinu. Es zinu. Kaut kur iekšā dziļi sirdī ir, bet tie angļi man ir pamainījuši, es tak nevaru. Tu zini. Es jau par... Kāda valūta bija starp pirmo Latvijas neatkarību un otro Latvijas neatkarību? Jā, es saprotu, ka tu uz to tēmē, bet man tāds, kāda bija tā valūta? Kāds bija nosaukums? Man visādi bija... dolāri, visādi centi nākklātās. Nē. Kura valsts mūs bija pakļāvusi? Kura no visām? Krievi? Starp latiem un latiem, jā. Ā, rubļi. Nu, bet un kādi rubļiem sīknaudas vienība? Nu? Sančīmi. Nē. Ir pat pirmo žigulīti sauc šādā nosaukumā, nu? Nu? Ak, šausmas. Nu. Kā sauc pirmo, kāda bija iesauka pirmajam žigulītim? Nu, nezinu. Nē, nu labi, tad ejam pie komentāriem. Skatīsimies, kas mums ir komentāriem. Tā, par komentāriem ejot. Tā, tad pirmais mums bija Agris, kurš raksta kapeiku. Ilona par kapeju, Kaspars par dalderi, Agnese par grasi un rubli, Kaspars par sudrabu, Agris arī par grasi, par grašiem, skopais jau par sīknaudu no jumta uz ecešām noliks, un Rasma raksta par divīti, par kapeju, par kapekām, par repsīši, rublis un repši, tā, kapeju, rublis, kapeju, Kaspars mums iesmēja, jā, čau Kaspar no Vācijas, kapeju, vaz 2-1-0-1, kapeju. Tas tagad būs kapeju. Nu, tad pareizi ir, jā, skopais jau par kapeju no jumta uz ecešām noliks, nu, lūk, malas. Pārprāts. Lūk, kāpēc? Latviešu saknes šausmas. Nu, tā lūk, mums ir pat tiem latviešu skopajiem latviešiem, ko tik viņi neizdarīs, ja? Labi, malācis, ejam tālāk. Tā. Tā. Cāļus. Nevar izperēt. Vienreiz nevar izperēt, divreiz. Kāpēc? Nu, cāļus jau vispār, perēt jau var. Cājus. Jā. Latviešu saka. Viens vārds vai divi vārdi? Tas ir viens vārds. Tā Agnes mums raksta gailis, un Ailit mums raksta ātri. Lilita arī raksta gailis, bet nē. Cājus, gailis nevaris. Ā, nu jā, taisnība. Tad nē, tad būtu gramatiski pareizi būtu otrādāk, kad gailis cāļus nevar izperēt, bet šī gadījumā nē, šeit ir nav, arī tītars nav, nē, rudenī, jā, Agris raksta rudenī, jā, cāļus, tā, tītars, nu, cāļus, Agri cāļus skaita rudenī. Jā. Cāļus skaita rudenī, Ilona raksta divreiz, nē. Tā, cāļus aita nevar, jā. Ingvārs raksta stāvus nevar izperēt. Nu, arī labs variants, bet nav.
Ingmēr, pasaki, lūdzu, Londonas teātriem, lai kāds pieslēdzās, jo Signe ir izrādījusi. Londonas aktrise. Jā. Networkings mums te notiek. Jā, tā kā, lai Signe var sazināties ar kādu no londoniešiem. Mm-hmm. Jā, tā, nu johaidīku karsts saldū. Nu, jā. Good for you. Ērglis, nu nebūs Agnese, nebūs neviens dzīvnieks. Šitas nav saistīts ar dzīvniekiem. Ah, tas nav dzīvnieks, ok. Lauris, tas ir lietvārds. Tas ir lietvārds. Uh-huh. Lietvārds. Tā, Lauris raksta guļus arī nevar. Nē, nav tas, nav. Lūk, te ir iemests iekšā links uz BLT London Studio. Ah, es nemaz nezināju, redz kā. Redz, jā. A, kurā Londonas daļā tu esi? Es dzīvoju šobrīd dienvidu ziemeļos. Kā to saprast? Dienvidu augšā, ziemeļa apakšā? Nē, sorry. rietum ziemeļai laikam, jā. Nu, riktīgi uz mēnesi. Tā, Agnese, tā Agnes raksta pat, nē. Tā, Agnes raksta cilvēks. Nu, lūk, Agnes jau ir ietrāpījusi tēmā jau. Tātad jā, kaut kas, kas saistīts ar cilvēku. Jā, tas cilvēks nevar izturēt. Nē, nav cilvēks, bet ar cilvēku saistīts. Sāļus. No. Māte, tēvs. Nē. Labi, ar cilvēka ķermeņa daļu. Atkal, deguns. Atkal. Cāļus deguns nevar izparēt. Nē, cāļus deguns taču nevar izparēt, nē. Saimnieks. Cāļus dibens nevar izparēt. Nē. Nedaudz augstāk. Tāļus naba nevar izspirēt. Vēl augstāk. Tāļus vēders, krūtis. Vēl augstāk un pa labi vai pa kreisi? Sirds? Nē. No. Tāļus. Ārpras, bet ko tas vispār nozīmē? Man šobrīd vispār nesaslēdzis tas viss kopā. No. Tu teici krūtis, tad no krūtīm tagad pa labi vai pa kreisi? Ar kādu starpību, kuru krūts? Ar krūtu? Abas tak vienādas. Es tad, nē, nevajag tikai. Sievietē viena krūts ir lielāka nekā otra, tā kā nav vienādas. Tā arī, jā. Bet tas nav ar krūtīm, tas ir, teiksim, ja tu skaties uz ķermeni, tagad ej okay, uz stāniem. Iekrākas ir krūtīs. Nē. Nu, ah. Es tikai ej apkārt ķermenim tagad. Nē. Ribas vienam te ļoti nerātnas domas galvā. Jā, tā ir Signe. Tātad mums te bija rokas un mute un olas un vēders un ribas azote, vidu, nē, rokas, tā. Bet mums arī ļoti daudz jau tagad ir atminējuši pareizi. Ā, jā? Ir atminējuši. Tagad tās ribas varbūt? Nē, nav ribas. Es tev parādu nepareizos atbilžu variants. Pareizos es pēc tam varēšu norasīt. Ā, skaidrs. Es te tāds viltīgs esmu. Ļoti. Nu, mēs tikām līdz krūtīm, ok, un tagad vienkārši tā skaties uz vienu pusi vai uz otru pusi. Kas mums vēl ir? Krūšu gali. Labi, ka latvieši uz mēnesi, ja viņam šitais būs jāpiedzīvo. Nē, ejam vēl uz sāniem. Uz sāniem paduses? Beidzot, tu man pateici to, ko es gribēju dzirdēt. Paduse! Es jau manīju, ka kaut kas jau bija uzrakstījis pirms tam padusi. Jā, es vienkārši, ja es piedu komentāru, tas komentārs paspēja ielikt, tāpēc viņš man nejauši parādījās. Ā! Tālāk, tā kā, bet Sāri bija uzrakstījis tā, kas bija cāļus padusē, nevar izspērēt, lūk. A, tāds teiciens, neko jau. Nu, lūk, tāds, tie latviešiem ir tie teisnie, lūk, arī agri spēc tam rakstīt. A, kur tāda varētu lietot cāļus padusē, nevar izspērēt?
Labs jautājums. Labs jautājums. Tur jāprasa. Kaspars raksta, ka tam atbildi pa krūšu galiem viņš būtu gaidījis no čaļa, nevis no meitenes. Jā, tālāk. Es anatomiju skanēju, es domāju, nu kuriem tas viss tur iet. Labi. Ejam pie nākošā sparunas. Cilvēks bez pacietības ir kā... Kas bez motors eļas? Bez eļas. Nē. Ir kā mašīna bez eļas. Nebūs. Kā panna bez eļas. Nebūs. Cilvēks kā bez pacietības ir kā... Nenam. Nenam. Šitie ir grūtie. Nav grūtie. Iedomājies senos latviešus, ja, sen latviešus. No kur viņiem bija, kas kur viņi lika eļļu? A kā, eļļu tu... cepam jau eļļu vai to, ko kurbulē eļļu mašīnas? Senajiem latvietiem es pieļauju, kad bija tikai ķēvīte bērītis, ja, ka tur kapēja, ka vas 21.01 parādījās krietni vēlāk. Ok. No. Cilvēks bez pacietības, kā krāsnes bez... Nē, es teiktu krāsnes. Nē, krāsnes nebūs. Katls. Nē. No. Pacietības ir kā... Tā, grūti agrist raksta. Motors, bremzes... Uguns, bremzes. Nekas nav saistīts ar mašīnām, cilvēki. Jā, nav sākam nekas, ka mašīna. Jā. Eņģes, kanna, tā, ūdens, zivs, panna. Bet mums ir daži pareizi jau. Nu, tas ir tā kā virtuves priekšmets kaut kāds? Tas ir priekšmets, kuru izmantoja gan vistabā, ne, bet gan istabā, gan virtuvē, gan, jā. Pārnēsājums. Interesanti. Kā es, jā. Kā putri Čavingrīda. Jā. No. Ko senie latvieši varēja pārnēsāt? Tādu, kurā būtu eļļa. Ā! Lukturīti šitas te. Nu, savādāk. Nu, lantana. Nu, vēl bišķi vienkāršākā latviešu valodā. Svečturis? Nē, nu, atkal par turētājiem, nē. Nu, vienkārši, paskaties tagad sev pa kreisi, ko tu redzi, kas tev pie sienas? Lampa? Tieši tā, beidzot. Lampa. Tik tiešām sen latviski vārdi tā. Nu, jā, tieši tā, jā, un mums tā, lampa bija pirmā Ilona, tad mums Ingmārs. Un Sāra pilnīgi visu nolasījis, ja, kad bez pacietības ir kā lampa bez eļas. Un... Šito gan jau spēlējuši. Nu, bērniem, mums te tā... Mēs pārsvarā tiešraidē viņi spēlēja. Sveiciens ar Ilmāram. Ak, redz, cik daudz. O, Anitra bija rakstījis, pareizs vārds kā seks bez eļas. Lūk. No, tas arī dar, jā. Tad Anotē bija lukturīts un varbūt lampa. Bija kādreiz eļas lampas, lampa un klink lanka. O, lūk, mums arī mūsu anekdošu baronu tēvs, jā, Normun tēvs būs. Klink lanka, esmu klāt. Jā, Kļaviņa tēvs būs, jā. Jogderis. Ir, mums tā, ka būs atkal nerātnā, mans draugs nenopietnas cilvēks, tad Normuns būs klāt. Tā kā, viņš ir īstais. Viņš, un tad vēl mums bija, ai kā, nu bija otram. Vīrieti var bija. Mums ir divi tādi, kas striktīgi dod vaļā. Divi Ilmāri. Tā, lūk. Ar ļauniem gariem. Kas cīnās ar ļauniem gariem? Vai cīnās kā kas? Cīnās kā kas. Jā. Kaut kas cīnās. Tā. (laughs)
Normāls jau ir savā uzdevuma augstumā. Jau. Jā, es jau teiktu. Eičam uzrakstīs, jau mums ir jau. publicē, lai mēs visi redzam, ko viņš ir uzrakstījis. Mīzies, bet... jā. Nu, lūk, tas ir tāds. Jā, Mārta arī liek iekšā jokus, bet mums tiešām Normunds un tā ragana sātans. Nē, nav. Normunds un... Cīnās kā zvirbulis ar ļauniem gariem. Nebūs zvirbulis, nebūs. Tevi mums raksta vēlns. Arī nav nekādi sātani, raganas vēlni, vai arī svētie tēvi, lai nebūs. Cīnās kā mācītājs ar ļauniem gariem. Jā, varētu būt, bet nav. Cīnās kā... Jā. No pieredzes cilvēki runā. No, starp citas šīs parunas ir nākošas, es pieļauju, ka no pieredzes senlatviešiem, tāpēc mums viņas ir tādas kādas. Kaut kurienes jā, tie piemēri bija, taču jāņem. Tātad pīlādes nebūs, nē. Cīnās kā salmu lella. Nē. Labi, nevilksim tā cinītis, labs variants, tā arī kur bija cinītis, tad Normunds raksta kā sievas māte, tad ir sāls un krusts, nē. Labi, pateikšu priekšā, tā ir dzīva radība. Dzīvnieks. Ok. Lai jums vieglāk minēt ir. Normunds raksta lops, jā, ir viens kaut kāds lopiņš tas ir, bet ne māja lopiņš. Cīnās kā kaķis. Nē, sveiciens Edvinam. Nē, nav suns, nav mājdzīvnieks. Cīnās kā žurka, cīnās arī... kā zirgs. Tie tā kā mājdzīvnieki, nav mājdzīvnieki. Ā, ok, lapsa. Nē. Vilks. Ne, vilks nekur te patās paņems. Lācis. Urrā, ir beidzot. Lāčplēsis. Jā, cīnās kā lācis ar ļauniem gariem, tieši tā. Ko tie latvieši nav nabadziņi redzējuši ārprots, kā lācis cīnās ar ļauniem gariem. Nu, bet aizgāja ar lāci cīnīties, ir tāds teiciens, ka cilvēks aiziet, kur ķēniņša kājām gāja pats. Nu jā, tas gan taisnība. Vivita mums ir pieslēgusies ar vāveri un balodi un sasks un vilks un nē, vēzis, nē. Vilki un Kaspara bija lācis. Visiem patīk, reka jā, lācis. Jā, bija. Tā bija lācis, jā, lūk arī Mārim lācis un Normunds raksta, es šodien redzēju lācis. Starp citiem, mēs runājam par lāčiem, ir izveidota mājaslapa vai Facebook lapa, laikam, ko viņi kaut sācot kaut kādā, es redzēju lācis, vai pamanīts lācis vai kaut kas tāds, un tur ir visi ieraksti, kur pēdējā laikā ir pamanīt lāči. Un tā kā latviešu lapa? Jā, Latvijā. Jo, tur ir daudz to lāču pamanīti. Viņu ir daudzās vietās. Jo. Es pēdējā reizi dzirdēju, ka Latvijā esot divi lāči un viens uz šitā te ledus gabala esot aizpelnējis. Pēdējās ziņas, ko es dzirdēju lāčiem. Nē. Tās tiešām ir latviešu parunas, Lilita jautā. Nu, vispār ir rakstīts, ka tā ir latviešu spēle. Es pieļauju, ka lūk šāda spēle, ja? Latviešu tautas sakāvādu spēle, ja? Nu, tur viss ir. Es klausās pārši, man pateikšu tā spēle. Tu šitā reklamē to spēli. Pārdodi. Nu, tā tad lāči, lūk, re, kur ir, Agnes uzrakstīja, lāču izplatība Latvijā, Facebookā ir lapa tāda. Izplatība Latvijā, interesanti. Jā, un Vidzemē pirmo vietiņam, jā, tur ir, jā. Nu, ko jau? Ļoti interesanti, jā, kur paskatīties, kā tie ķepaiņi tur staigā. Tusējās. Nu, viņi riktīgi tusējās, viņiem tur ir tāda aizgājuša lācīti pamīlēt, tā ka maz neliekās. Labi, ejam pie nākošās domu grauda, sanlatviešu domu grauda. Tātad, kas neiet, jā, kas neiet uz mežu sarūs? Nu. Interesanti, ka tur tā kā. Kas neiet uz mežu sarūs? Ieva raksta, tas, kas neiet uz mežu sarūs.
Man kaut kas līdzīgs gribējās teikt viens, kas neiet uz meža sarūs. Nē. Nē, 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 nē. Mums ir nazis, nē, zagļi. Mums ir dzels un dzels un nazis. Nav pareizi. Nu, ko senlatvieši ņēma līdz uz mežu? Un ja neņēma uz mežu, tad sarūs. Naglas. Ko viņš mežā naglām darīs? Potnu būrišu taisīt. Bija, latviešiem jau bija tas teiciens, kad kā tur bija uz mežu jau pēc malkas. Nē, kā tur bija uz malkas. Kā uz vietu malkas. Ah, es zinu. Nu, cirvis. Nu. Tā, kāpēc tu domā, ka cirvis? Cirvis, kas neiet uz mežu sarūs, tāpēc, ka viņi neviens viņu nelieto. Tad sarūs. Nu. Nu, pareizi, redz? Hei! Malāts, es izdomāju. Paslēdzās smadzenē, jēj! Nu. Tieši tā, tāda, nu, mums paliek, vai jau, kā mums ir aizskrējis. Tātad, pirmais mums bija, man liekas, Edvīns, jā, Edvīns mums ir ar cīrvi, tad ir Normunds. Tad Lilita rakstīja, vai cirvis var būt tieši tā, Valērija rakstīja, ka zāģis, tad ir cirvis, zobeni vai zāģis. Tāda cirvis, diez kāpēc lāči no Igauņiem nāk? Jā, interesants jautājums. Fuksafons, tātad zāģis, piedod, kad aizsūtīja vakar lietu te vuldu. No ekos, mums lietas vakar nebija, mums rītdienas soli lietu. Tā ir lati. Jā. Kristīne, sveika, Kristīne. Ragavas nav zāģis, cirvis no Ilonas, jā, arī no Agneses un Evitas un Ilmārs, Ingmārs ar ragavām. Kristīne karieta. Tā, vai dievs, mums ir divas rokas husis, jā. Papardzieda meklētājs, lūk, kam sarūs, jā, meitenes, lūk, cirvis. Tā zāģis, cirvis un Robins Huds un uz mežu malku nenest, lūk, tā bija teiciens, jā. Ļoti labi, nu, ko mēs te tā forši jautrojamies, mums ir interesanti. Tā, un mūsu viešņai Signei arī viss iet pie sirds, tā kā viss ir labi. Tā, tad es tev, pirms mēs ejam pie nākošā, pastāst nedaudz interesantākais cilvēks, ar ko tu esi sarunājusies, teiksim, latvietis uz mēnesi, pirmais latvietis uz mēnesi. Manā podcastā, ja? Jā. Oi, viņi visi ir ļoti interesanti cilvēki, un tā kaut kā ar veiksmīgi sanāca, kas tik tiešām visi tādi patīkami, draudzīgi, cik kā tas tādu uzreiz labu enerģiju veido. Es varbūt varu pateikt kādu, kurš mani visvairāk pārsteidza. Mani pārsteidza, ir tāds vīrietis Armands Mūrnieks, un es par viņu vispār nekad neko nebija dzirdējusi, bet... Īsumā kāds man Facebookā uzrakstīja arī pilnīgi nepazīstams cilvēks, ka viņš zino tādu Armandu Mūrnieku. Nu, kas ir Armands Mūrnieks? Es ieguglēju, skatos, nu, kaut kādu tur biznesa cilvēks bija, un tur ļoti veiksmīgi ar investīcijām darbojās, un kādi viņam tur rentie projekti. Bet kas mani pārsteidz, ir tas, ka viņš savu laiku Latvijā bija bezpajumtnieks. Ja, viņš dzīvoja zielas. Un tagad viņš ir miljonārs, un viņš dzīvo pasaulē. Viņam ir māja Dubajā, un Latvijā, un Londonā, un Amerikā, un man bija tāds, wow, es ļoti nošakējos, bet ļoti tā, viņš arī kā motivējošais, nu, kā saka, runātājs arī piestrādā, un viņš, nu, māk runāt cilvēks, un es klausījos ar muti vaļā. Un tas viss bija baigi forši un baigi labā informācija. Nu, ļoti labi. Tā, es tagad ātri izdarīšu vienu lietu, ka mēs parādīsim cilvēkiem to tavu lapu. Jē! Cilvēki vairāk uzzina par tevi. Tā, kad, lūk, mēs redzam. Tā, lūk, jo Latvija ir tik liela, cik tālu iet tās latvietis. Tā, pagad, to mēs redzam. Tā, lūk, tagad mēs redzam tavu lapu. Aha, there you go, yeah. Tagad mēs redzam tavu lapu. Un, lūk, šis ir pirmais... Tāpēc es saku, mums ir Signe pirmā latvieta. Vispār, mēs esam pierakstījušies jau, mēs jau tev sekojam. Yeah. Jā, lūk, un te mēs redzam visas tavas sarunas. Nils Aleksis, superīgais ceļotājs tev ir bijis. Baigi foršais, jā. Jā. Mums ir Katrīne Gupalo, mūziķe.
Jā. Reku, ir tas tas Armands Mūrnieks, par kuru es teicu, tas mums jā. Meldra, mūsu pašu Birmingemas Meldra arī ir. Jā. Man ļoti daudz latviešu, protams, ir no Anglijas, un es centos gan izmeklēt pasaulē. Man otrā epizodē, trešajā laikam bija sieviete no Amerikas, Sandra Sila, un viņa rugundzēsēja Amerikā. Jā. Man tas likās vītīgi kruta. Nu, forši. Mm. Pirmais tā, latviešu. Ka mēs letiņi ņemamies, jā. Bet baigi forši tas ir. Bet kā tu vispār nonāci pie tā nosaukuma pirmais latviešu uz mēnesi? Ļoti labs jautājums, to man uzdod daudz, un tas nav noslēpums, jo tajā laikā, kad es izdomāju, ka man vajag veidot šo projektu, es klausījos prāta vētru, skumu, raudāju spilvenā, ka man gribās uz Latviju, un viņa dziesmas mani tik ļoti uzrunās, domāju, kā mūs daudzas, un jā, un viņiem ir dziesma pirmais latvietis uz mēnesi, un es klausos to dziesmu, un tāds, tas nosaukums būtu tik ideāls podcastam, jā, un tā tas radās, teikt tā, jā, iedvesmojos no prāta vētras, rezonējos, jo nosaukumi dažādi nāca, bet likās, ka tieši tas pirmais latviešu mēnesis tā kā izsaka tik daudz, jo mēs latvieši esam tādi, cīnītāji, tik tāda interesanta tauta, ka mēs ejam pēc savām ambīcijām, pēc saviem sapņiem, un tādā veidā pa liela mējam uz to mēnesi. Super, malac. Labi, ejam tālāk, tā. Meldra, jā, Meldra tika pieminēta, Meldra dzīvo Birmingemā mums netālu. Jā, Mārim, laikam Meldra tīk. Jā, ļoti forši raidījums pirmo reizi skatos, cer, ka nebeidzās. Ja Edvīna runā par mīklu to teicienu minēšanu, tad nē, mēs ejam tālāk. Tas bija tāds neliels ieskats tajā, ko Signe dara, jo mēs skatās cenšamies kaut ko darīt, un mēs vadam šo mēdīju, un Signe vada savu, Signe vada latviešu uz mēnesi. Un ejam tālāk pie parunu, sakām vārdu minēšanas. Noslīkst vairāk nekā jūrā. Kā viņa sauc? Tejas karotē? Nē. Nu. Nu, tu jau tā kā tēmē. Asarās. Kaut kur, iekš kaut kā. Iekš kaut kaklā. Kā. Kaklā. Nē. Kausā. Asarās. Nē. Laivā. Nē, Titāniks, kad slīk, tad tur bija daudz un Estonija, tad vēl tur bija, bet nē. Tā mums ir alu, jā, Meldra ir Johnny Salamander meita, tieši tā, jā. Alu asarā speļķē, tā, un sieva, tas ir vairāk tā adresēts tā kā Edvīnam, kad spēļi vakar ir katru trešdienu, un par darba dienā mums ir vēl visā citādā raidījuma. Tad zupā, ezerā, aliņā, domās, podā, no kur tik vēl mēs? Tā. Man nebija kāda no tām atbildēm patiesa? Nu, tā kā pareiza? Gluži pareiza nebija. Bet tu? Pavedidoša, jā. Es par to peļķi domāju tagad. Nē, peļķē nē. Bet šī diezgan tāda ļoti, ļoti sāpīga tēma, un realitātē tas ir diezgan bēdīgi. Ā, ja? Jā. Noslīkst vairāk nekā jūrā. Domājam. Sapņos, nē, glāze, nē, acīs. Ja varētu acīs noslīkt ārprāts vēl Valēriju. Bļodā, senču kvasā, jā, Rīgas kvasiņā. Tā mums raksta alkoholā. Nu, mēs esam ļoti tuvu. Cigaretēs? Nē. Genovaita klāt, sveiki, Genovaita. Prieks tevi redzēt. Lietuvieta Genovaita. Jā, uz vārdā, jā. Un uz vārdā, jā. Bet latviski min, viss, tā kā Viss notiek, jā. Mums Redvīns bija rakstīts kā alkoholā, bet nu kā savādāk var pateikt to šajā kontekstā vārdu alkohols? Šnabī.
Nē, tas ir, nu kur, kur, nu kur, kur, kur tad liegi, lai to šņabī? Kur tad liegi? Kausā? Nē. Kādā kausā? Nu, glāzē. Nu jā, nu, nu, tā kā tā būs pareizi? Glāzē noslīkst vairāk nekā jūrā. Nu jā, nu. Tā arī? Nu, bet alkoholiķi un, un, un kas, kuri, kuri dēļ alkohola aiziet, to ir daudz vairāk nekā tie, kas tiešām noslīkst. Tā kā jūra. Nu, tā tiesa, jā. Nu, nu, tā kā tas jau ir sen jau, sen jau, sen jau bijis tāds. Arī latviešiem, senlatviešiem bijis ir sāpīgs, sāpīgs, sāpīgs. Temats. Jā, lūk, zārkā, melos vēl var, protams, bet, nu, tā lūk, labi, labi, tikai ar, jā, jā, glāzē, jā, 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 pareizi, tā, nu, ko, ejam pie nākošā, lūk. Uz vīnogas neaug. Kur neaug vīnogas? Uz kā neaug vīnogas? Uz... Lūdzams paturēt neķītrības pie sevis. Par tā mēs varam aizskadrā parunāt. Tā. Uz šķīvja? Jā, Anita saka, es tā teicu, ka, kas tev vāveri iekaudas. Jā, jā, Anita, tu biji pirmā, kas teica glāzi. Jā, es aizmirsu pateikt, ka Anita bija pirmā, kas pieminēja glābi glābi. Labi, tagad ir vīģes, nē, klints, nē, koka, nē, pudeles nav pareizi. Tā tad, uz kā vīnogas neaug? Uz galda? Nebūs. Uz... Dakšiņas. Nebūs. Uz dakšiņas mums bija šķiņķīts vist. Jā, tieši tā. Mazākais atnāca. Nu, ņem mašīnīti. Nu, minam tālāk. Tā mums te bija agrim uz muguras neaug. Jā, uz manis vīnogas neaug. Ābelēm, nē. Tā, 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 tā. Aha, mucas, jā, lūk, Genoveita paskaidro, ka viņa 40 gadus esot tīra latvieti iemācījos valodu un olika valsts eksāmenu. O, pat eksāmenu lika. Nu, iedomājies, cik tālu jānodīvo cilvēku. Cik ļoti gribēja būt latvieti. No. Ņem, ņem mašīnīti. Ņem, ņem mašīnīti. Jā, tātad krēslas nedzērāja, ozola, nē, nav. Bet labi, tātad Ilona rakst uz ozolu pēdējais komentārs. Tas nozīmē, ka mēs ejam uz, uz augu tēmas, tātad uz kāda auga. Jā, par augiem iet runa. Tad. Ok, uz zāles? Nē. Uz magones? Nebūs magone, nē, nē. Uz gurķa? Uz... uz skirbja. Nē. Egles nav uz tā, nātris nav uz ceļa, nav, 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 nav. Uz kāda auga neaug vīnogas? Tā varētu būt, tie varētu būt ziedi, tie varētu būt koki, tie varētu būt nātris. Nē, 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 nē. Uz... Tie nav koki, tie nav koki. Tie, ok, tie... vismaz to mēs zinām. Uz... Agrims, tad citi ir labs komentārs. Neticu, ka senlatvieši zināja vīnogas. Mm. Bet vīnu jau viņa taisīja, tātad kaut tā, ko jau viņa zināja. Jā, jā, jā. Tā kartupeļiem uz koka, skrundā uz šķūņa, augot vīnogas. Nātris, nē, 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 jāņogas, ābelis uz korķe, ozola nav, spalvainas muguras, krumiem nav. Tas ir tāds, tāds par skaisto un, un, un par, par, par tādu, kā, nu, kā vīnogs, kaut kas skaists un labs un salts un, un uz kaut kā, kas nav tik. Uz ērkšķiem. Negluži uz ērkšķiem, bet uz kaut ko līdzīgu. Tās nezālēm. Nu, viņa var būt arī kā nezāle, bet viņa, viņam, ar, ar viņa forši ir pikoties. Pikoties? Jā. Tu par sniegu runā? Nē.
Ar kuru augu var forši pikoties? Ā, uz vilnas. Nē. Ar kādu augu var pikoties? Apmētāt viens otru. Ar jebkādus tomātiem? Nē. Āboliem? Nē. Vienkār nezāl. Viņš kaut kas tāds, kas nav tāds patīk. Viņš ir skaists dziediņš, bet īstenībā viņa tā kā ar viņa tām auga daļām var forši pikoties. Viņš baigi labi līpiet drēbēm. Ā, daģiem. Beidz. Daģiem vīnogas neaug. Jā. Pārreiz tā daģa tāda ir. Jā, nu var pikoties ar daģiem. Iedomājies mētāt viens otram. Nu. Ir jā. Kā, jā. Tā, un vai Dievs, tā, ka man atrast, kurš bija pirmais, kurš man pateica par daģiem. Tā, mēs ilgi nezinājām, kur bija daģis. Beidzās uzminējām daģi. Tā, daģis bija, mums atkal sāru uzminējas, lūk, jā, un pēc tam Magnese bija, un tad mums aizgāja rekur arī Māris, un Kaspars, un Valērija, un Ilona, un Ningmārs, un Evita, un Genovaita, Sniedz, Danote, Vīs, lūk, Rasma. Viss notiek. Jā, Facebookā mums ir, lūk, viss. Forši, kad spalvās iemetīja. Tas ir labais. Ar daģiem pikoties ir labais. Pasaka cilvēkam, ar to var pikoties un vienu zinu, sniegs, nav sniegs. Nav sniegs. Var, sniegs. Jā, es ar papikojos. Lūk, nākamais. Sakām, tukškārt. Vārds paruna. Tukškārt baznīca kunga. Tukškārt baznīca kunga. Burka. Nebūs burka, ne? Īpaši vēl krējuma, ne? Saldā. Jā. Kunga. Ne, no. Kas tas varētu būt? Muca. Nebūs muca. Vēders. Nē. Vēders. Jā. Tur jau barons kungs, tur jau bija lielēdājs. Jā. Baznīca kunga. No. Tukškā baznīca kunga. Maks. Nebūs maks, nē. Tukškā baznīca kunga. Mm-hmm. Oj. Tā. Vēders, galva, ķeša, muca, kabata, runa, maks. Galva, zvants, kabatas, ķeša, tornis, galva, kambari, cūka, acis. Neviens nav. Nē, ir mums divi atbildējuši. Kabata. Nē, nav kabata. Tukši kā baznīca kunga. Nu, kaut kas iekš kā kaut ko varēja ielikt. Soma ķeša, ko teica? Nē, savādā. Kaut kas lielāks par ķešu. Mais? Jā! Redz, cik tev ātri! Ir! Malacis, ir! Tā, Edvīns rakstīja kulīte. Maksimas kulīte. Nē, man atkal nerādās domas. Ir vairs baznīca kungs lielu vēderu. Un tur kulīte. Tukša. Jā. Lūk, Robčuks piesaidzies čeviņu visiem. Nu, tev riktīgi grūtie sakāvāri šodien ierākušies. Nu, sievu pacentās. Krājkasīta, tarba, jā, kas tik ne. Bet pareiz atbild bija maisa, mums bija Sāra un Māris pareiz atminējuši šo. Labi. Ejam pie nākošā. Tā. No kā sastāv jūra? No sāls sastāv jūra. Nepareizi. No zivīm sastāv jūra. Nepareizi. No asarām sastāv jūra. Nepareizi. No ūdens sastāv jūra. Pareizi, bet nepareizi. No smilts, nē.
Nē. No kā sastāv jūra? Mums ir asarām, nē, cukura, nē, ūdens, nebūs ūdens, slapjuma, nē, reņģē, mē, Andris, veiks, Andri, reņģis nebūs. No kā sastāv jūra? Uj, es nevaru šito. Smadzenes jādarbina. Bet tev patīk, tas ir labi. No zvejniekiem sastāv jūra. Nē. No jūrniekiem sastāv jūra. Nepareizi. No. Nenau. No. No jūras. Un Edvīns saka, viļņiem nepareizi nebūs. Nē. No kā sastāv jūra? Šis kaut kāds āķīgais, reāli nesaprotu. Mums tur kaut liku... kāda dziļā doma gan jau būs iekšā. No H, divi, O. Nu jā, no H, divi, O. Tā. Māris aicina Sārai sadarboties, lai vieglāk atminētu. Tā tad, nu no kā tad sastāv jūra? No akmens. No. Nē. Viņa, no kaut, viņa jau teica. No kaut kā maza, no kaut kā maziņa. Salieko daudz maziņu, sanāks jūra. No dzintara? Nē. Dzintariem? Nē. No pērlēm? Nē. No burbulīšiem? Nebūs burbulīši. No gāzītēm? Nebūs gāzīts, nē. No kā? No kaut kā maziņa, un tad sanāk jūra. Lauris raksta, no smiltīm nebūs. Nē. No. No. À, no upēm? Nē. No kaut kā maziņa, pavisam maziņa. Tā, kad tu paņem ūdeni rokās. Jā. Kas notiek ar viņu? Viņš iztek caur rokām. Jā, un tā, kad lielums iztek, kas pēc tam notiek ar atlikušo ūdeni? Iztvaiko? Nē. Tā, kad tev viņš paliek tik maz, kad nav vairs kam tā tecēt baigi. Bet... Tā, piles. Nu, tad no kā sastāv jūra? No pilēm sastāv jūra? Nu, no pilieniem, es pieņemšu. Ā, pilieni. No pilieniem sastāv jūra. Nu, taisnība, jā. Tā kā mums bija, ja mums ātri gana sanāca, mums te bija, kad Lāsīts aizskrēja, un tā mums bija pa Kaspars ar pilieniem un Kaspars baigas jau skatīties, ka šito jau zinu. Jo. Nu, beidzot, cilvēki ir iegādājušies spēli. Super. Lūk. Jā, lūk, mums ir pilieniem. Daudzām pilītēm, tieši tā, pilienu. Nu, ko tu tur mok to meiteni, galīgi to domājumu izmežģis? Šo meiteni maz tik viegli nevar izsist no sliedēm ārā. Lūk, nākamais. No bagātnieces, no bagātības. Jā, ļoti labi, bet nedaudz savādāk. No princeses. Pareizi. Jā? Jā, man ir parādījās atskaņa, Mārijā, es pats dzirdēju. Bet tas nav no manis, tas iznāk tāpēc, ka iet iespējams caur Signes. Jo man ir austiņas, man ir viss, man nevajadzētu būt nekam. Lūk, Agnes rakstīja princeses, Edvīns pa karalieni, Agres pa kundzi, Sniedzi par bagātnieci, Sāra pa princesi un arī Kaspars pa princesi. Tā kā jā, no princeses līdz ubadzēja viens solis, jeb stāsts ar Armands, kā bija tev tam Armandam vārds? Mūrnieks. Armands Mūrnieks no bezpajumtnieka līdz miljonāram. Nu, pretēji.
Jā, ļoti labi. Nu, tā ko, ejam pie nākošā. Ejam pie nākošā. Tā, lūk. Kaut kas ir kaut kur jāiecert. Jāiecert durvju stenderē. Nē. Nē, nu jā, stenderē. Nu, man pārstāv, kur ir stenderē. Nu, durvīm, jā, ēlas, bet... Kas jāiecērt? Cirvis. Nē. Jāiecērt. Āmurs. Nē. Jāiecērt. Ko vēl mēs varētu iecērt tajā stendera? Nagla? Nebūs nagla. Īvēns? Nē. Nē. Nav priekšmets jāiecērt. Nav. Nekāds priekšmets nav jāiecērt. Ko citu var iecērt? Pliķis! Nē, pliķi pa ģīmi šauj. Stendere arī var. Jā. Tā tad. Durvju nebūs. Tā, Edvīns jautā, vai meiteni var padziedāt to prāta vētras dziesmu? Nē, es dzirdēju te Norvēģijā. Oi, jā, tā dziesma izmēr baigi grūtā. Nevaru padziedāt. Tur viņiem lēna tāda. Būtu ātrāk, ašāks uzdziedāt. Bet YouTube var atrast prāta vētra, ievadot vienkārši pirmais latviets uz mēnesi, un viņa vesels albums tā saucās. Jā, un tad neizmirstiet apsīties arī kanālu, kas saucas pirmais latviets uz mēnesi. Jā. Tā tad solījumi nē, oh. Galvu nē, logu nē, augums arī nē, roku. Nazis arī. Ko tad? Roku. Roku nē, eņģes nē. Vārdu, nē, meitene. Agri smējās par tevi, ka tev nosauc meiteni. Es jau tev sauc pa meiteni. Tā loks un vārds. Nē, nē. Kaut kas ir jāiecērt stenderē. Jāiecērt. Tā ir cilvēka ķermiņa daļa? Nē, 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 nē. Edvīns tāds Norvēļa. Tā, datumu nē, bet Ervīns raksta. Nu, labi, var arī kādu ašāku dziesmu apsolu noteikti paskatīties kanālu. Tad paldies. Nu, tad aizgāja. Nu, kā tad panesās? Jā, atver tikai šitot, iedod vēlnam rot, pirkstīm paņems jā, jā. Visu roku. Jā. Māris jau raksta, vai, jā, vai lai nodzied līvu dziesmu. Un varu blūs. Gan, varu. Signe melo. Atsiskatīdamās. Anita ar tevi aizstāv saka, tas, kas pateiks, ka viņa ir puika, tam ar akmeni. Ļoti labi. Tā, bet joprojām ejam atpakaļ. Kas mums ir jāiecērt stenderē? Kāja. Nē, nekas tāds, nekādas ķermeņa daļas, nekādi priekšmeti, nekas tāds. Tas tā kā varbūt uz to soliema pusi, tā kā vārdi. Nē, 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 nē. Uz ko vispār tas vēl, uz kaut kādu? Rokturs, nē, bauši, nē, pirkstu, nē, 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 nē. Tas ir, nu, kā lai tev pasaku, uz ko tas vēl, tas ir, kā, nu, Kā atzīmi. Kas paliek, kad tu kaut ko uzmet uz koka? Ā, nu tā kā... Ā, kas paliek? Nu jā. Vainaks. Ne tā kā... Tā, ka tu met, pieņemsim, nazi skrīt uz galda, pieņemsim, uzskrīt. Ā, rops, rops. Nu, pareizi, nu tad kas ir jāiecērt stenderē? Jāiecērt rops stenderē. Tieši tā, rops ir jāiecērt stenderē. Mums bija uzreiz, bija Agris, bija un Sniedze, un Ilona. Un... Jā, uzreiz zin. Tieši tā, jā. Evita un Anitra. Un atkal es dzirdu savu atbalsi. Tā, aizies. Eko. Kaut kas viņiem nepatīk, jā. Bet kā man viss ir noņemts. Jā, nu es tev arī nekādu atbalstu nedzirdu šeit. Es nezinu, varbūt manā galā tur kaut kas tad noraustās. Nekas būs labi. Tā, tad rops.
Edvīns rakstīja, jumts augums cilpa caurumu. Viss ir. Nu ko, iesim tad pie šodienas pēdējās parunas. Ojoj. Ojoj. Kas te būs? Krustojas tur apdomā, kur iet. Nu. Kur ceļi krustojas? Nu, bet pareizi. Pareizi. Domā, kur iet. Nu, jā. Tieši taisnība, tā. Taisnība. Taisnība. Domā, divreiz uz kuru ceļu tu ej. Jā, Kaspars pa kājām, bet Genovaitei un Evita, Sāra, Edvīns, visi par ceļiem pareizi. Tā, kāpēc es sevi dzirdu tik ļoti? Nevajadzētu dzirdēt. Lūk, domas divi, jā. Lūk, tā, pareizi bija. Robčiks jautā tev, man ir jautājums, Signe, cik bieži tev nāk dzirdēt šo dziesmu Signe Melva no cilvēkiem? Nu, diezgan bieži, jā, diezgan bieži sanāk. Starp citu, es pilnīgi biju aizmirst par tādu dziesmu, man tas galīgi, galīgi neasociējās ar Signi. Tā, bet tā, zini, vienīgā dziesma, man liekas, kur vispār ir iekļauts vārds Signe, bet jā. Droši es pati, jā, nu jā, es atceros, man jau no bērnības parasti kaut kādi onkas teica, nu, lību dziesma Signe Melos, kas, kas, un tad jā, tad jau es zināju to dziesmu vēlāk arī. Nu jā, tieši tā. Lūk, Kaspars raksta, paldies par spēli. Ilona tāpatās un arī Agnes raksta paldies par šo spēli, noderīgi un interesanti. Jā, tieši tā, noderīgi interesanti. Paldies mūsu viešņai Signei Preston vai Prodniece jā, latviskajā uzvārdā, jā, kas dzīvo Londonā un kura vada sarunu ciklu pirmais latviets uz mēnesi YouTube. Tā kā droši aizējiem paskatāmies, paļģis par vokoru, paļģis. Viena no foršākajām dziesmām Signe Melo. Viņš raksta paldies. Lūk, Edvīns raksta zigzagu un lingas dziesmu. Kas tas tad dos? Kas tad Uldim asociējas ar Signiene šī dziesma? Ar Signi man asociējās tiešām pirmais latviets uz mēnesi. Jo tas ir tas, kā mēs pa Signu uzzinājām, un tāpēc arī Signi pie mums šodien spēlē. Ļoti labi. Mums nolēdusies uz laivām. Jā, mēs tagad tā laivu uz mēnesi laidīsim. Linkā. Nu, tieši tā. Lūdzu, airējam. Jā, airēsim. Tā, mīļie skatītāji, liels paldies, ka jūs šodien pieslēdzāties. Pievienojieties mums rīt vakar, kad mums būs stunda Latgalē. Atkal stunda Latgalē būs Astrīda ar kādu interesantu cilvēku no Latgales. Un vakar pusē pēc tam mums būs raidījums pārspurā, tad mēs parunāsim nedaudz par tuvojošos bērnu novus nometni, kas būs šeit Lielbritānijā. Tā kā, kam interesē, pieslēdzaties. Un piekdien būs vēl nebijis pasākums. Uzkurināsim, iesildīsim hokeja fanus pirms pasaules čempionāta hokejā. Pieslēdzaties. Mums būs tāda interesanta saruna, vairāki vīri, kungi, puiši sanāksim kopā un tad analizēsim, parunāsim par aizgājušajiem hokeja labākajiem mirkļiem un parunāsim par to, ko mēs varam sagaidīt un tad jau tā kā tā uzkurināsim sevi pirms šī lielā notikuma, kas saucās pasaules čempionāts hokejā. Tā kā liels paldies jums. Ar Signi mēs vēl nedaudz aizkadrā, jo man Signi nemelos, bet pārējos mēs aicinām tad pieslēgties rīt vakar un lai jums jauks vakars un atā. Paldies jums! Kopā vienā laivā varētu